Valsti veido cilvēks, un cilvēku bez ģimenes un sabiedrības lielā mērā veido skola. Daugavpils novada kultūras centrā Vārpa Latvijas simtgades priekšvakarā pirmo reizi aizvadīta novada izglītības iestāžu goda diena, kurā suminātas visas novada skolas un to labākie audzēkņi. Šogad mums pirmo reizi ir goda diena skolām un skolēniem. To mēs nolēmām rīkot sakarā ar Latvijas simtgadi. Tā kā visi ļoti aktīvi gatavojas šiem svētkiem, bija sevi kaut kur jāparāda. Un tā ir iespēja, kur mēs varam apkopot visus labākos rezultātus. Pasākuma laikā tika sveiktas visas novada skolas par radošo un aktīvo gatavošanos valsts simtgades svētkiem. Pateicības raksti un dāvanas no Daugavpils novada domes tika pasniegtas arī 31 skolēnam par sasniegumiem mācībās, sportā, interešu izglītībā un aktivitāti novada un pagasta mēroga pasākumos. Liela saraksta, ko mēs esam darījuši, un šeit arī esam par to, ka kaut ko daram, attīstam sevi, attīstam savas pagastu, savu novadu. Godīgi pateikt, tikai šo pirmdienu uzzināju, ka vispār es esmu nominēts uz to balvu, vispār es, un kaut kas man būs. Un priekš manis es daru pirmkārt priekš sevis, tas negaidu. Nu, es dažkārt gaidu kaut kādu atbalstu, ka man pateiks, nu tur, bet man nevajag kaut kādu atzinību, man pat paldies pietiek ar no kāda cilvēka, no cita sveša cilvēka, kurš redz, ka mēs kaut ko darām. Patīkamas emocijas, jo es to nedaru tāpēc, lai dabūtu kaut kādus dāvanas vai apbalvojumus, bet to es daru savam priekam. Man patīk darboties aktīvi, braukāt uz dažādiem pasākumiem. Un jā, un redz, tas izrādās, ka esmu pelnījusi balvu kaut kādu. Noteikti tas mani motivēs darboties tālāk gan skolas tā kā popularizēšanai, gan attīstot sevi. Priekš manis tas ir liels gods, jo nu, ne katru dienu saņemsi tu balvu nu novada. Jo es jau sen aktīvi darbojos skolu un pagasta. Tas droši vien attīsta sevi, tu paplašini savu redzeslogu, tu vienkārši izeini savu komforta zonas. Lai gan valsts svētku priekšvakarā gribas teikt vien labus vārdus un domāt labas domas, jau drīzumā, atgriežoties ikdienas darbā, novada izglītības pārvaldē visticamāk būs jāpārskata skolu tīkls, saskaņā ar skolu tīkla optimizācijas reformas noteikumiem. Šobrīd Daugavpils novadā ir 13 skolas, no kurām 5 ir vidusskolas, un novada izglītības pārvaldes vadītāja pauš pārliecību, ka uz doto brīdi visas novada skolas ir drošībā. Protams, jautājums sākumā paceļas tieši par vidusskolas posmu, jo zinot arī valsts nostādnes, pamatnostādnes, ka vidusskolām jābūt ar atbilstošiem nosacījumiem gan darba kvalitātei, gan piepildījumam. Ja runā par kvalitāti, tad novada skolās ir ļoti augsta kvalitātes uzskatu, jo mums praktiski visos eksāmenos, it sevišķi eksaktajos priekšmetos, rādītāji ir augstāki par vidējo valstī. Un noteikti par tiem 40%, kas tiek uzlikti tagad kā latiņa, kuru jāsasniedz, visās mūsu novada skolās ir tie 40%. Tāpēc šajā jomā mums tā kā negribētos tā ļoti steigties, jo kamēr ir pieprasījums, kamēr ir vecāku vēlēšanās, kamēr bērni mācās, tikmēr gribētos arī saklabāt to vidusskolas posmu. Savukārt aktīvie un talentīgie jaunieši, kas pasākuma laikā saņēma apbalvojumus par saviem nopelniem skolas un ārpus skolas darbā, arī vēlējās sveikt Latviju svētkos, vēlot tai attīstību un galvenais tikpat radošus un patriotiskus jauniešus, kādi ir Daugavpils novadā. Es Latvijai novēlu sakarīgus jauniešus, komunikābulus jauniešus, kuri attīstīs mūsu labu Latviju, komunicēs ar citiem valstīm, ar citiem jauniešiem no citām valstīm, un mums veidosies kaut kādi kontakti labi, kuri palīdzēs mūsu Latviju. Latvija ir tautas vienotība un mūsu patriotismas, ka mēs varam kopā vienoties un stiprināt tautu. Priekš manis Latvija tas ir ļoti skaļš vārds, pat teiktu dzimtene. Latvija tomēr ir iespējas attīstīties, mācīties un arī strādāt. Es nezinu, kāpēc daudzi jaunieši aizbrauc no Latvijas. Novēlu, lai visi attīstītos, aktīvi iesaistītos pasākumus, brīvprātīgai darbā un veiksmi. Evika Muizniece, Aleksandrs Listovs, Dotcom televīzija.